Re, viss ēters ir te! Jau pavisam tuvu Ziemassvētku un arvien biežāk šajās dienās mēs varam runāt par iepriecinājumu un atbalstu, ko cilvēki var un vēlas sniegt cits citam, dāvinot ne tikai materiālas vērtības, bet arī ļoti vajadzīgo satikšanos, smaidu un laiku. Jā, un tā Deja skolas dzirnes audzēkņi šajā nedēļā apmeklē pansionātus un bērnams, daloties dāvināšanas priekā ar citiem. Par šīs ieceras tapšanu, kur jau pabūts un kur vēl plānots doties, mēs to daļu arī jautāsim dzirnu vokālajai pedagoģijai Igitai Ozoliņai un tautisko deju skolotājiem Kasparam Braunam. Labrīt! Labrīt! Bet mēs ar vienu drāmu gan iesāksim, tāpēc, ka jūs bijāt plānot mums drusīt agrāk. Mēs pat programmu nedaudz pamainījām. Jūs aizkavējāties Rīgas ielas. Jāsaka tā, gribas brīdināt visus šoferīs šorīt. Nebrauciet pa ganību dampu, pa labo joslu, jo bedre ir tik liela. Manai mašīnai riepa pušu, iekāpām taksītī un... Taksim riepa arī pušu. Tā ir pašā bedrē. Saukām trešo. Kurā vietā tieši tas ir? Tas ir īsti pirms pagriezienu uz Bukultpils. Ganības dambas. Lielu krustojam. Uzmanīgi. Ļoti uzmanīgi. Braucām un atbraucām. Un atbildīgajiem dienestiem noteikti arī mēs ceram, ka pēc iespējas ātrāk varēs reaģēt un kaut ko ar to bedri izdarīt. Šis gan ir tas laiks, ka tas asfalta plēsis, tas laiks, pa laikam tās bedres var radīt, jo plus mīnus svārstības šajā laikā to, diemžēl, jau sākušas ir līdzīgi pavasaram ir īstenot. Nu ko, bet mēs priecājamies, ka esat pie mums. Tiešām prieks jūs redzēt, šeit mums adventa vainags uz galdu un arī Ziemassvētku noskaņas. Es ceru, ka uzbūrsim arī sarunā tūdaļ. Kā vispār dzinās ierasti sagaida Ziemassvētku? Jums ir savas tādas tradīcijas, ko no gada uz gadu kopjat? Mums ir brīnišķīgas tradīcijas. Būtībā Ziemassvētki ir viena no mūsu saimes nozīmīgākajiem svētkiem. Tiem mēs allaž gatavojamies, tie mums ir kupli atzīmēti. Parasti tā ir kāda paņemta kāda tēma, ko mēs apspēlējam, apdziedam, apdejojam. Kopā visi skolotāji parasti dejo ar bērniem. Un, protams, tā ir lielā egle, kas izpušķota dzirnās līdz griestiem lielajā zālē. Nu, šogad tas, diemžēl, izpaliek. Tādēļ meklējam citus veidus. Jā, un tas cits veids – braukt un pašiem dāvināt prieku, iepriecināt cilvēkus pansionātos bērnu namos. Kā vispār šī ideja radās? Idejas autori ir arī deju skolas direktors Ingita. Un mēs par to arī viņai ļoti pateicamies, jo, man liekas, lieliski ideja. Jo tas idejas mērķis ir tāds, ka ir iemācīt bērniem spēt dot, nevis tikai saņemt. Un nav vajadzīgs arī dažreiz materiālas vērtības, lai dot un iepriecinātu cilvēkus. Un mēs varam iepriecināt cilvēkus ar savu vaļasprieku, ar dejošanu un dziedāšanu. Un viss, kas mums ir jāizdara, ir jāiesēžās mašīnā, jāizbūt uz konkrētu vietu un jānodejo. Un tas viss nevarētu notikt, ja nebūtu trīs lietas – vecāki, dejotāji un skolotāji. Un, ja šī miedarbība ļoti labi darbojās, tad mēs varam izdarīt lielas lietas un galvenais – iepriecināt cilvēkus, citus un sevi. Es gribu ilasīt dažus tekstus no čata. Notīrījām, cik var ar lāpstām sniegu un ūdeni. Bērniem lūdzu saudzēt kājas un dejot ar smaidu ar prieku, nedomājot par līnijām, bet viņi ļoti centās. Pirmā bēsaga lielisku apli noturēju. Viena meitenīte stāv peļķē un slīd pa sasalušu ledus gabalu, bet turās, lai viss būtu skaisti. Paldies par dejām un dziesmām snieglietu, par iespēju būt patiesā un svētīgā dalīšanās priekā, jo Ziemassvētku burvība jau slēpas sirds siltumā un brīnumos. Šis vakars bija kā atgādinājums, cik laimīgi mēs esam. Nu, lasot man pašai aizsitās elpu, jo to raksta Singita, un viņa iedegas par šo. Un iedegušies ir visi dzirnu cilvēki. Mēs skolotāji uzreiz sapratām, ka šī ir kolosāla ideja. Tūlīt tas tika izsūtīts vecākiem, vecāki atbalsta, viņi paši veda ar savām mašīnām bērnus uz šīm dažādām vietām. Tad tie ir ropaži, tie ir Salkrasti nebija, vakar bija Ledurga, Bērģi, Rīgas kapsa. Un šķiet, šobrīd mēs arī redzam ekrānā vienu no šīm pieturu vietām. Tiešām var redzēt, ka nu, tas segums nav dejotājiem, tas ierastais, bet bērni meitenes durās lieliski. Tas, ko piedzīvo tie bērni, jo iznākuši, piemēram, kapseļa ielā bērni bija iznākuši ratiņkrēslos, un mūsu dejotāji tajā brīdī, tieši, kad viņi dziedāja dziesmas, viņi vislabāk sajuta to bērnu klātbūtni. Īpaši tāds notikums bija vakar, kad
Ledurgas pansionātā bērniem nācās dejot sienai, būtībā mājas sienai, jo vecīši bija izslēguši gaismu savā istabā, lai redzētu, kā bērni dejo. Bet bērniem liekas, ka viņi dejo vienkārši tumšai mājai. Bet tad Singita bija palūgusi ieslēdzēt taču gaismu. Tajā brīdī, kad ieslēdza gaismu, istabiņās, tad viņi ieraudzīja tās sirmās galvas, kas tur skatās pa logiem. Tas gluži kā uz skatuves arī. Tu it kā redzi tumsā publika skatuves prožektors, zinām, mērā tev apžilvienajā kaut kāda līdzība ir, un tad parādās publika. Tā ir tā dzīves realitāte, jo parasti tās, mūsu ierastā skatuve ir skaista, ir daudz gaismu, un ir daudz prieku un sajūsmas ovācijas no vecākiem, bet šoreiz tas ir kaut kas cits. Skolotājiem kāda izaicinājuma šādā veidā iestudēt vēl, teiksim, dejas, kur no, arī tās līnijas, kā jau Vigita teica, ir ļoti grūti noturēt. Ir, protams, izaicinājums tas, bet mēs arī, no, attiecīgi uztaisam horeogrāfijas vieglākas. Protams, tās nav uzreiz kā skatuvē domāts, jo mēs zinām, ka mēs dejosim ārā. Ārā ir slidens, ārā pūš vējš, ārā sniegs, līs lietus. Un tāpēc mēs tās horeogrāfijas tā veidojam vieglākas, lai bērniem būtu pēc iespējas precīzāk nodijot un lai viņiem pašiem būtu prieks. Jo, ja viņiem nebūs prieks, nu, tas nebūs tas. Starp citu, ko paši bērni saka par šiem izbraucieniem? Es domāju, ka tas ir tāds pamatīgs temats, ar ko pārunāt vispār ģimenēs šajā Ziemassvētku laikā. Ko šis ir devis mums visiem? Būtībā es varētu teikt, ka šī tāda tiešām iekļaujošā izglītība, ka mēs esam kopā ar šiem cilvēkiem un ko tas dod pašām ģimenēm, piemēram, vakar braukt pa ledu pilnīgi tīru 10 km, lai nokļūtu tajā vietā pie bērniem, pie vecākiem cilvēkiem, kuri tur dzīvo diezgan ilgi. Tāpat saprast, ko nozīmē satikties ar bērniem, kuri nedēļu pavada šajā centrā un tikai sestdien, svētdien ir pie mammas un tēta. Viņi daudz uzzina no dzīves. Un tas ir tas lielākais ieguvums. Tas bērniem vispār patīk pašiem. Bērni ļoti apmierināti un tiešām priecīgi par to, ka viņiem bija dota šī iespēja, jo šī pašlaika vienīgā tāda šāda veida iespēja, un mēs dzirnus to izmantojam, lai mēs varētu koncertēt kaut mazliet. Ja mēs netiekam iekšā, tad mēs varam ārā to darīt. Un tas gatavošanās process arī, jo katram bērnam tika uzdots uzdevums uztaisīt paša dāvanu. Paša dāvaniņa un paša zīmēts apsveikums, jo paša radīts, tas ir, tajā tiek ieguldīta mīlestība, prieks un sirsnība, un tad mēs šo prieku un sirsnību mīlestību varam nodot tālāk arī pansionāta iedzīvotājiem. Paša veidot dāvaniņu un paša veidot dejas priekšnesums, un jā, tiešām es domāju, ka tur acīs. Un svarīgi bija tieši nodot kādu vēstījumu, ko var pielikt pēc tam cilvēki savā istabiņā. Turies, vecmāmiņ, vai lai tev prieks, lai tev veselība. Nu, ko, lai gaišums, sirsnība un prieks vairojas. Un tiešām paldies bērniem par arī šo uzņēmību. Paldies vecākiem, skolotājiem. Un skolotājiem. Vēl tuvākajās dienās arī kaut kur ceļi? Jā, katru dienu. Šodien uz Kokanesi un vēl vienu vietu un līdz pat nedēļas nogalē šādā. Un, protams, veidā. Paldies arī vecākiem, kuri ir gatavi. Jā, liels paldies. Priecīgs svētkus arī jums. Paldies. Liels paldies, ka atnācāt. Lūk, kā runājam, tikpat kā savu veidu iekļaujošā un emocionālā izglītība. Tāds nu, šis īpašais sezonālais pasākums, notikums, pavisam noteikti gan bērniem, gan arī cilvēkiem.